diva pusta. Čau, čau visiem! Šodien nedaudz citādāka epizode. Kā redzams, esam atbraukuši makšķerēt. Vienā no Vecpiebalgas puses ezeriem. Vienā no daudzajiem Vecpiebalgas puses ezeriem. Un šogad ziemā esmu paslinkojis. Šī man ir pirmā reize uz ledus. Un izskatās arī pēdējā. Tātad sezonas atklāšana un noslēgums vienā copas reizē. Paņemšu jūs līdzi. Parādīšu, kā mums te copē iet. Kā redzams, ārā kārtīga migla, vējš, nedaudz tāds smidzinošs lietutiņš. Un uz ledus ir ūdens. Izskatās kā spoguls. Bet nu salīdzinoši silts. Kaut kādi plus 6, plus 7 grādi. Šodien es ķeru uz ziemas vizulīšiem. Negribas ar tārpiem ņemties. Kāds te izskatās. Roku darbs. Laižam iekšā. Un tik spēlējam. Lietas smidzina, tas gan nav baigi forši. Jo šitā, ka visu dienu lēnām smidzina, tāpat tās dienas beigās tas slapš. Štruns ar to gribas noķert pirmo zivi. Tur foniņā buržujā urbi ar urmašīnu. Tomēr mēs parasti cilvēki ar rociņā. Tāds urbis ar urmašīnu ir ļoti laba štela. Ir sevišķi staigā uz blītku, kad vajag daudz āliņus pa dienu izurbt. Šodien arī ledus ir kaut kādi 25-30 cm. No rokām urbt. Divas, trīs āliņas izurb, tad vajag atpūsties. Ar urmašīnu to arī močīt vienu pēc otru. Kā tas foniņā šobrīd notiek. Ieliksim uz dzīvo, varbūt kāda līdaka pieķerās. Ja asarīši neķerās, varbūt var kādu līdaku noķert. Interesanta vietiņa te ir, ka pa vidu ir kaut kādi 2,4 metri un uz malām aiziet tādi dziļumi. Īstā vieta, kur meklēt zivis. Kad karodziņš uzliks augšā, tad būs zivs galā. Šāva tā, kad... O, kas tā pa skaņu? Ā, ir, ir, ir klāt, jā. Nu te, tur jau klāt, es esmu tiešu skaidrīgi. Tev trīži būs? Divnieks. Ā, un tad vajag pašu laikam. Mēs tikai trīni. Nē, man ir ūda ar trīniekiem arī, bet... Nu, vēl pakastējās tikko vienu momentu. Baigi ātri aizskraibe. Nu, pēc zemē. Ja ir ņemama, parasti viņi to vienmērīgi sakīt. Laikam jau nebūs. Nav teikts. Vēl vienā momentā uz. Jā. Nu, tas ir bija tas maziņais, ko tu tevī paņēmi. Nā, bet tukš. Bišķi vēl pagaidu mēģinu. Tu jau piecer, tu tā kā izcelu ārā. Jā, jā, jā. Zalkus vēl cer. Mm-hmm.
māsīkšs. Bet nu ir. Ieķērēs, jā. Nu, atsiekšā. Nē, nebūs nevarēš. Bet nu ir. Nav, lai šito laidīsim vaļā. Rūk, rūk, kas ir vienīgi. 48. 48 laik. Laidīsim vaļā. Tas nozīmē, ka jālaiž vaļā, jā? Tas nozīmē, ka jālaiž vaļā. Tas ir labi. Tā rāpēc ar dēlējums. Pirmā jālaiž vaļā. Pirmā tev šogad? Šogad pirmā. Pirmā un zemmērs, jā? Pirmais zemmērs šogad. Sarījusies, nu? Skaisti. Nu, priecīgs, ne? Skaisti. Priecīgs. Kaut ko bišķi patina, un viss. Nu, tomēr uz raudu paņēmu. Būs tamēr. Stāvošā. Netin vairāk, ne? Jāmēģina pavilkt, ne? Bišķi to pastāv. Jā, da. Tu redzēji, kā izšāvēja bija augšā? Bija augšā, jā. Bišķi tāpēc padarīt. O, bišķi patina atkal. Nē, jā, jā. O. Nu, nu, varēja. Tad varēja tagad, nē. Nu, tagad vairs nē. Nu, tu vienīgais labums tas, ka jau tu saka, tu neredzēji. Tu izšāvēja, tad jau vēl atpakaļ. Gan jā, zemmērs kaut kāds. Mērka kabatā. Galīgi maz. Aizgāja tik. Nogaidu? Jā. Bet tā bija galīgi, nu, pēc izjūtām šitāda. Sakos te normāli. Jā. Jā. Nu nekas, gaidīsim nākamo, ne? Nu jā. Labi. Šodien esam četratā atbraukuši. Teiku kaimiņš. Janka copē. Nu, kā tev veicās šodien? Viens zemmēriņš ir. Jā, to mēs iefilmējam. Aha. Bet tā kaut kāda asarīša ar ķerās? Viens asarīts ar trāpījās. Bet uz blītku, ja? Uz blītku. Aha. Tad interesanti makšķerīt bez sardziņa. Nav manējā. Jā, ok. Bet vēl jau visa diena priekšā, tad jau gan jau kaut kas trāpīsies, ne? Gan jau kāds karogs arī izšaus. Yes, yes. Pāris karogi jau ir bijuši īstenībā tagad no rīta. Trīs kopā ir, nē, četri. Šodien tāda smuka diena. Migliņa. Jaustais laikam arī būs kādas bildes. Jo pagaidām vispār neķerās. Bet nu copa jau ir par pacietību un ticēšanu tam, ko tu dari. Gudīgi sakot, kaut kādus divus gadus laikam neesmu bijis uz ziemas copi. Bet tad, kad atbrauc, tad jau ir forši. Šodien tāds silts var mierīgi ar plikām rokām.
darboties. Es zinu, ka copaņi ir ļoti daudz, bet gribētu zināt, cik no jums ir copaņi. Ierakst komentārā, vai tev patīk copēt vasarā, ziemā. O, kaut kas bija. Izskatās, ka nebūs. Copes sākumā visi sākām vienā vietā. Tagad, kad neķerās, tad jau ir izratojušies. Viens tur, viens tur, viens te. Visi iet kaut ko meklē. Bet es vēl vispār neko neesmu noķērs. Nu tā nevar braukt mājās bez zivīm. Atkal tev. Jā. Šodien veiksmīgais čalis. Kaut kā šodien ir, jā. Ka ārā dabūt nevar. Nē, nē, pati mums mūt. Jā, jā. Nē, es redzēju, redzēju. Tagad tev es tev. Pastāvīši. Grūti noturēties nevalkot ārā, ne? Jā, copa tikko vien, jā. Nu jā, jā, uz gritu, tur tu, pieturēju un tā nav. Pārstāvīši, negaidu, negaidu, lielais paņemt. Viņš pats ir atkal. O, vēl kaut kur iššāva kāda. Jā, atkal. Tu dirs. Tu man uz abām ir. Vēl tā. Ei, tu dirs. Nē, šito padar. Uz abām. Pirmo reizi dzīvē kaut kas tāds. Lielais jackpots. Galvenais abas nepadustu. Jā. Ko lai dara tagad, es nesaprotu. Nu, ņem šito droši ārā. Jā, mēģinu šito, jo tā tikko tur izšāvās. Davai, pamēģinās. Tukš. Tukš, jā. Šitas būs tukš. Nav, nav, nebūs šita. Nav, jā. Evo, ejam, tur labā. Jā, šitā man pirmo reizi, jo tad tā nav bija. Tā man točno kad var jūkšēs. Tur ir tukšēs, jā. Nav te? Nē, viņš vilka. Ā, tukšē. Bet te bija cērtam jūka. Drušiņ zemā ir kaut kādi. Mums, ko tu zini? Nu jā. Būs škrobe, ja no neviena no divām nedabūs ārā. Būs pirmā. Jā, jā. Kā lai gāvi visu tā vienmēr. O. Tur ir roka, tas ir kustība jākā. Tik mani. Es saku. Da, jāmēģi. Nebūs arī. Gan. Es arī, es vienmēr dotu. Varbūt, varbūt jau tur ārā sākumā patiniet. Kaut kādu pretstu. Zinu. Nē, mazi. Au, jā. Nu, kaut kur ap... Ai, norāv auku. Jā, smana. A kādā veidā? A viņi tā kā nogrieza. Varbūt pret... Pasties nogrieza. Pret tāliņa balu. Nē, apmūs es nav bija, nu. Nē, laikam jā. Auka vaļīgi bija. Kā ar žileti nogriezt. Viņi bija žučka. Šodien galīgi man neiet. Paldies, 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 jā. Išāla tev karoks, jā? Teika, draudzene. Nu, nav mēriņš. Mērīs, jā? Es vēl nav mēriņš, 45. 45, jā? Mhm.
operācija X jātaisa. Slīdās krāpa vals. Iedava. Janka ir zobārsts, ja? Cerams, tas maziņas to zivtiņu dabūja. To zivtiņu viņa apēdē. O, aici ser palika. Nost. Atkabinājās. Jo, cik. Pasauc mammu. Atā. Atā. Visiem te šauj karogi, ķerās asari. Man gan nekā vēl nav. Jā, varbūt vairāk vajag copēt, nevis lidināt dronu un filmēt un fotografēt. Uz visām pusēm nevar izskriet. Bet nu jāpacenšas. Jāpacenšas. Vismaz zivs smaku uz rokām dabūt. Jāiedzer kafiju. Ārā ēdienas daudz labāk garšo. Pirmais asrītīs. Kaut kā galīgi neķerās. Bet nu jebkurā gadījumā forši bija agrāk piecelties un izkāpt, teiksim tā, laicīgi no gulvas un izbraukt dabā. Kā jau zināms, es vairākas reizes teicu, ka man jau dabā patīk. Vienalga, vai tas ir kaut kāds pastaigas pārgājieni vai fotografēšana. Vai tikpat labi cope. Ir forši ārā. Es zinu, ka ir cilvēki, kuriem nepatīk īsti. Kaut kur mežos dabā un uz ūdeņiem. Bet nu laikam es nebūšu viens no tiem. Bet tagad pārtrauksim video, jo ir jāpasaka lielu paldies šī kanāla un manam atbalstītājam. Un tas ir Fristats. Fristats. Fristats ir Zviedrijas uzņēmums, kas ražo darba apģērbus jau gandrīz 100 gadus. Uzņēmums ir ļoti pieredzējis savā jomā un ar pamatīgu vēstures bagāžu. Rīgā ir pieejams Fristats showrooms, kur visus apģērbus var apskatīt un uzmērīt uz vietas. Fristats ražo ne tikai darba apģērbu, bet viņiem ir arī outdoor apģērbu līnija, kas ideāli derēs pastaigām dabā un pārgājieniem. Ja esi sava darba vai pārgājiena apģērba meklējumos, tad zini, kur griezties. Dārzciem iela 60 Rīga. Paldies Fristadam, bet tagad atpakaļ pie video. Turpinās šitā neķerties, jāmeklē būs kaut kāda cita vieta. Varbūt jāiet kaut kur tuvāk krastam. Nezinu. Tā jau var tāda copi, tāda laimes spēle vien ir. Trāpi tai zivi uz galvas un tad jau ķerās. Bet te kolēģim ir eholote. Viņš te par šitiem caurumiem izsteigāja, zīves apakšā sēž. Bet ar baigo pierunāšanu nāk. Tā kā zīves apakšā ir, bet viņām nav ēst griba. Tā to varētu nosaukt. Vēl jau laiks ir. Pameklēs, paurpsies, paskatīsies. Varbūt kaut ko atradīsim. Pusdienas laiku tagad vējš ir sāks atcelties. Pēc pusdienā sola jau diezgan vējaina. Labi, ka ir kapuce.
ar muguru pret vējiņu un cindus arī nākas vilkt uz rokām, jo tomēr tajā vējā salstrokas. No rīta bija tāds bezvējš, tad bija forši. Neko, es uz citu aliņu. Tu uz stārpiņiem, ja? Jā. Optimīts. Kaut kādi veci pagājušās nedēļas. Kas copē nodar? Jā, galvenais tā ir. Kas tev te ķerās? Asarīšu mazē. Šī tādi tajā. Īsti jau neķerās pat tie. Nu uz blītku galīgi švakaņam. Tādi paši. Viens lielāks nav. Nevar raudu dabūt nevienu. O, sīkē. Nu? Daudz. Nav. Tie galīgi mazie. Visu laiku garām, ja? No, viens ir. No, šī dāļa. Nekas lielāks nav. Priekš dzīvā jau dar. No, jā. Man te izskatās. Atkal migla uznāca. Baigi dīvains laiks šodien. Nezinu, cik šitais labi ir priekš copes, bet priekš fotografēšanas migla ir tieši laikā. Ķertos, tad vispār būtu labi. Karogu makšķerītes arī klusē. Pirms brīža pārliku citā aliņģī. Nevienam nešauj. Līde, kas klusē. Kā jau redzējām kolēģim uz motili. Nu, jeb tārpiņiem kaut kādi mazie asarīšu dauze. Bet tāpat man liekas, ka nav neviens lielāks pa 100 gramiem nevienam šodien. Kaut kā nevar saprast, vai mēs esam izvēlējušies īsto dienu, vai vieta nav īstā, vai laikapstākļi kaut kā ietekmē, kaut kāds spiediens vai Alciņu zin kas. Bet nu kā redzams neķerās. Bet es par to baigi nebādāju. Būšana ārā jau man rada prieku. Tā kā diena jau ir izdevusies. Ziemas copē lieti noder krāsainās auklis.
Nu, tas jau sen ir pierādījies, ka zivis no krāsainas auklas nebaidās. Bet tu vismaz viņu var redzēt uz ledus, jo ar caurspīdīgo auklu nu, tur ātri var sapiņķerēt visu. Tā kā nevajag baidīties no krāsainajām auklām. Bet ar asariem tas tā ir. Kad viņiem uznāk, tas saucamies žors, jeb riemais. Tad tā sajūta ir tāda, it kā lejā būtu kaut kāds komandieris. Viņš nosvilpjas. Un visi var sākt ēst. Un tad kāds 40 minūtes stundiņu vienkārši viens pēc otra nāk ārā. Un tad pēkšņi atkal izbeidzās. Vajag sakacināt to asarīti, lai viņš brūk virsū, ja viņam nav ēst griba. Man pašam tas tā ir pierādījies par asaru ēst gribu. Es, kad pirms vai jau cik gadus atpakaļ, nopirku savu pirmo mikrodžigu makšķeri. Tā ir tāda smalka vasaras makšķeri priekš asariem, kur var tādus mazus māneklīšus likt virsū. Aizbrauc uz vietēju ezeru. Un paldvietā ezerā bija asarīši stāvēja kaut kāds bariņš. Es viņiem pārmetu pāri tādu mazu rotiņu. Velku cauri tam baram, vienkārši bars pašķīsts. Visi pagriež muguras, nevienam neinteresē. Bet, piemēram, pēc pāris stundām tajā pašā vietā uzmestu rotiņu. Un no pa gabali jau redzētu bruktu virsū. Tās zivis ir dīvainas. Nē, tāpat kā mēs cilvēki. Ezers ļoti interesants ar tādu mainīgu reliefu. Daudz pumpas sēkļi. Dziļākā vieta te ir 20 metriem. Vajadzētu atbraukt vasarā uz šajiem. Jā, es zinu. Uzliktu, paņemtu mazo makšķerīti, uzliktu mormišku un zāķīšu tārpus, tad jau varētu arī ķert tos mazos, bet man kaut kā labāk patīk uz ziema žibuļiem. Nav jāķēpājās ar tiem tārpiem. Ielaida āliņģī, kāds 15-20 reizes uzrausti, ja nav, celies un dodies tālāk uz nākamo. Šodien par cik ir plusos, tad visi āliņģi ir izrūptie, nekas neaizsalst. Var droši pa viņiem staigāt. Un kā tev te krastā ķerās? Sīkie. Nekas nemainās, ja? Nē, pilnīgi vispār. Copis nav vispār. Es arī domāju, varbūt tā migla kaut ko traucē. Vai kaut es kāds... pat nemaz nezinu īstenībā. Kaut kā no rīta vēl bija copi, tagad vispār nav. Galīgi. Nu kā tev te krastā veicās? Švaki. Švaki, skatos, tu šķērs bļitka, ja? Šķērs pa zālēm. Aha. Tā kā līdaciņu mēģina dabūt? Mēģinām, gan līdaciņu, gan asarīts ar ņēmu šito. Asars ar te pieķērās šitā, ja? Cik te dziļums? 2,5 kaut kādu. Jābūt. Tur arī šiem pašvaki. Karogi nevienam necikās laikā. Kaut kāds pusdienas laika. Asari aizgājuši pusdienas laika pagulēt. Un viss tās. Nu labi, vēl jau pacupēsim. Es teiktu, ka lielākais šodien. Laikam šodien copi beigsim. Šo to jau sen
nāca noķert kaut kādus mazos asarīšus. Pāris reizes izšāvās kolēģiem arī karodziņu makšķeres, bet nu divi zemmēri izvilkti. Un pāris līdekas vēl aizgāja. Kaut kā tā. Tāda man tā sezonas atklāšanas un noslēguma cope. Nu ko, saku tev lielu paldies, ka biji kopā ar mani šajā copas izbraucienā. Un tiekamies jau nākamajos video. Čau!